Šajā sērijā turpināsim baudīt un iepazīt ajurvēdas ārstnieciskās procedūras. Evita izbaudīs pasakaini skaistu ziedu vannu, bet man pirmo reizi dzīvē liks masku uz sejas. Vakarā dosimies uz pilsētu un apmeklēsim Kalutara Boģa templi. Noslēdzošo rītu ajurvēda viesnīca Evita sāk ar jogu un pilnīgu mieru okeāna krastā, bet pēcpusdienā apmeklēsim vēl vienu skolu un izbrauksim ar laivu pa īstiem džungļiem. Labrīt no rītā. Šodien izdomājām, tak jāatnāk beidzot ir uz okeānu nopeldēties. Galvenais, ka šeit uzreiz nav dziļš, te var patreiz eju iekšā un ir tikai līdz vēderam. Bet šodien atkal izskatās, ka varbūt nedaudz noskaidrosies laiks, varbūt lietas nebūs. Bet jau otro dienu tāds apmācies, vakar arī lietutiņš uzlīja, vairākas reizes dzirdējām, pa nakti bija kārtīgs pērklons un arī lietutiņš uzlīja. Bet tagad nopeldēsimies un brokastīs. Un šodien atkal diena sākās un atkal šodien ajurvēdas dažādas procedūras, masāžas, ziedu vannas un vēl dažādas citas lietas. Šodien atpūšamies, rītā mēs pārvācamies uz pilsētu, kur Edijs dzīvo Negombo. Un pēc tam jau lidojam mājā, jau pietiksies Šrilankas. Protams, gribās arī mājās, gribās pie bērniem, gribās padarīt kādus mājas darbus. Bet arī šeit ir eksotika un šeit ir forši un skaisti. Kamēr peldējāmies okeānā, te viens cilvēks, kas tirgo kaut kāds dažas mantas, ir uztaisījis mums tādu celiņu, pa kurieni iet apakaļ. Malacis, pacenties ir cilvēks, kas ārā strādā, vienkārši pludmalē ir atnācis. Ieņēma savu vietiņu, izkarinājis kādas kleitas, jo viņš zina, ka tas sievietes daudz ir. Un apsargs atkal savukārt gaida, ka mēs nāksim apakaļ teritorijā, lai viņš varētu atvērt mums durvis. Cilvēki gan šeit ir draudzīgi pretīm nākoši un laipni. Tūlīt te mēs nāksim ēst brokastis. Šodien vējš no okeāna nav, tad visus tās durvis saucamās plasmasa caurspīdīgās ir atvērts vaļā. Varēsim baudīt šodien brokastis tepatām ar skatu uz okeānu. Šis ir mūsu pirmais rīts ajurvēdas spa resortā. Vakar mēs izbaudījām ajurvēdiskās masāžas. Ajurvēdiskā masāža sākās ar to, kad iesēdina tevi pretī spogulim, kā pie kosmētikas galdiņa tāda. Un vienkārši sēžot, tev izmasē visu galvu un plecus. Pirmajā brīdī man šķita, ka ir mazliet neērti, tāpēc, kad masieri diezgan lielu spiedienu taisīja uz galvu, un tev tā kā bija jāpretojās pretī, jo citādi likās, ka tu ar to galvu tur kaut kur nokritīs, turpat uz tā galdiņa. Un likās, ka tas rada mazliet tādu saspringumu, bet beigās es sapratu, ka ir vienkārši jāatslābinās un jāļaujās, jo viņa pati jūt, cik lielu spiedienu izdarīt uz tevi, lai, protams, tevi tur kaut kur nenomest uz tā galdiņa, lai tu tur kaut kur nesāktu šūpoties. Ja? Protams, pēc šīs masāžas es domāju, kad viss masāža cauri, izmasēs man galvu un plecus un tiekamies rītā. Bet nē, izrādās izmasēja galvu un plecus un man uzaicināja uz masāžas galda. Un tad sākās īstā ajurvēdiskā masāža. Tā bija pilna ķermeņa masāža. Aina sacīja, ka viņai pilna ķermeņa masāža ir bijusi pirmo reizi. Man noteikti tā nebija pirmā reize, bet tā bija viena no labākajām reizēm. Tā kā ir vērts uz šejieni braukt pēc masāžas, protams, mūs aizved uz vannu. Tas ir tāpēc, lai eļļa iesūktos vēl labāk ķermeņa ādā.
Mums katram bija sava vanniņa. Lainei un puišiem laikam bija ar zālēm, ar lapām. Tādas, tā kā man tā vanna atgādināja, tā kā tādas kastaņu lapas bija izklātas, tādas buķetē saliktas kastaņu lapas. Man vannā iebēra kurkumu. Man bija tīrs ūdens. Un iekšā bija salikts šrilankiešu garšvielas, tā varētu teikt. Tas tādā garšaugu vannā gulēja, garšvielu vannā. Bija ļoti, ļoti patīkami, 10 minūtes. Šī vanna nebija kā parasta mums vanna. Tādā vannā es arī gulēju pirmo reizi. Viņa bija tāda grieķu dieviete, es jutos. Fantastiska pieredze un ļoti, ļoti tāda dziļa, forša, laba relaksācija. Pulkstenis ir mazliet pāri 11. un 11. mums bija paredzēta ziedu vanna. Atnākot precīzi šeit uz 11. mums pateica, ka viņi lasa puķis, jo viņi nevarot tik ātri salasīt puķis tajā vannē. Un tā mums jau ir pagājuši 15 minūtes, un mēs joprojām gaidām vannu. Tā kā man tagad būs liela ziedu vanna ar daudz puķēm. Un tad 2 mums būs nākamās jau ķermeņa procedūras. Jā, nu ko lai saka, šāda ajurvēdas pieredze man ir pirmo reizi. Nu labi, sporta laikā man ir masējuši, protams, dažādi muguras, kājas un vēl savādāk. Bet vakar man izmasēja galvu, seju, pēdas, kājas. Kaut kādas zālītes bija piemestas vannā, vajadzēja 15 minūtes nogulēt. Un arī tā pieredze pie daktera, ka pēc pulsa nosaka, kas tu esi, gaiss, ūdens vai uguns. Tas arī bija ļoti interesanti. Bet nu šodien mums atkal ir 2, uzreiz pēc pusdienām ir jābūt šeit klāt. Mums atkal jāiet pie daktera, un dakteris mums nozīmēs atkal citas procedūras. Protams, tas viss ir ļoti interesanti, un tajā brīdī, kad tu saproti, ka tu esi tajā līmenī, ka tu gribi uzlabot kaut ko savā veselībā, vai tu kaut ko vēlies mainīt, vai tu vienkārši gribi atpūsties no kādas darba steigas, no kāda stresiņa. Es domāju, šī ir īstā vieta tiešām, kur braukt, atpūsties, relaksēties. Šeit ir tāda īsta miera oāze. Šeit it kā ir 50 numuriņi, 30 no tiem aizņemts, bet laikam lielāko cilvēku daudzumu mēs vakar redzējām, kad ārā notika dejas, tad mēs redzējām lielāko daļu cilvēku, kas ir atbraukuši. Protams, lielākā daļa ir sievietes. No visiem aptuveni 30 cilvēkiem, kas sēdēja, skatījās koncertu džeki, mēs bijām tikai 3, es, Raivis un vēl viens. Bet tas nenozīmē, ka ajurvēda un šīs visas procedūras nav domātas vīriešiem. Protams, arī viņiem ir stress, iespējams, viņiem ir vēl vairāk stresa dēļ saviem biznesiem un citām dažādām darbībām. Tad, nu, lūk, šī ir tā vieta, kur atbraukt, relaksēties, atpūsties. Bet, ja jautāt man, noteikti, ka būtu tā, ka man patīk daudz ko redzēt, daudz ko piedzīvot, un man patīk mainīt lokācijas, man patīk daudz kur doties zilēs tālējās, tad es teikšu, ka laikam 3 dienas man šeit pilnībā pietiktu. 3 dienās es varētu atgūties un relaksēties un atgūt spēkus pēc visiem saviem filmēšanas stresiem, kādi ir bijuši, bet tie stresi vairāk ir bijuši saistīti tikai ar to, ka mēs to darām ļoti ātri. Nu, tiem, kam patīk, laiski pagulēt saulītē, pie okeāna, pie baseina, un pa vidam jums ir dažādas masāžas, un jūs vēl pēdat ļoti veselīgi, tad šī ir īstā vieta, kur jums braukt, atpūsties, relaksēties un izbaudīt šo dzīves mirkli. Nu, ko, emocijas man pārpilda līdz asarām, ja godīgi. Šādu vannu sagatavot ir ļoti liels darbs. Ziedi ir svaigi vākti, kārtot. Te ir ļoti daudz ziedu. Un ieraugot šo te vannu, es sāku raudāt, tāpēc, ka tādu skaistumu es vēl neesmu redzējis nevienu reizi.
tādu ziedu skaistumu un vēl gulēt šādā ziedu vannā. Tas ir laikam katras sievietes vai meitenes sapnis. Un tiešām tās sajūtas ir tik patīkams, ka tev tiek uzdāvināta ziedu vanna. Tas nav stāsts. Mums visām patīk, ka mums dāvina ziedus, bet tad, kad tev uzdāvina šādu krāšņu ziedu vannu, vienkārši nevar neraudāt. Nu, ko tikko esmu atgriezusies no vannas. Tas bija tāds ļoti skaists, bet īsts brītiņš. Un nu jau mums ir jānāk lančiņā. Mazliet parādīsim, kas šeit ir ēdams, ajurvēdisko virtuvi īsto. Tā, un šeit ir dažādi salātiņi. Te ir gurķītes ar apelsīnu, pupiņas ar sīpolu un paprika ar gurķi, olīva. Te ir vienkārši mūsu gaumē tāda zaļa salātiņa, liela sagriezta sīpola, gabala ar salātiem. Šīs te, starp citu, garšo kā pēc biešu lapas. Nevarējām vakar saprast, kas tās pa lapām, bet garšo tā kā kaut kādas jaunās biešu lapiņas, bet tās nav biešu lapas. Bišķi biešu lapas mazliet savādāk garšo. Te ir 4 mērcītes, kas ir, manuprāt, taisītas arī dažas ir uz etiķa bāzes, jo viņi ir diezgan, etiķis, tur ir laikam citrons iekšā, jo viņa tāda skāba un diezgan stipra. Tā, un te būs fresh garden, tātad vaicēti dārzenīši. Šeit ir zivtiņa tādā mērcītē. Ļoti labi izskatās. Te vaicēti rīsi. Šajos trauciņos kaut kādas mērcītas rīsiem, laikam pa virsu ir. Te ir kokosrieksts, sakapāts kokosrieksts ar zaļumiem, kas Lainai ļoti šie te garšo, man viņa savukārt nevisai godīgi. Te ir saldējs kartupelis ar burkāniņiem. Tāds balts izskatās pēc rāciņa, bet tas ir saldējs kartupelis. Papaja! Te ir papaja, Ivar. Tā ir rau papaja. Uzsautēta papaja. Te ir fish karijs, zivju karijs. Un te ir sarkanie rīsi. Šeit vēl ir augļu galds. Bet tās ir arī pa lielam mūsu pusdienas. Bez gaļas, bez šampanieša, bez limonādēm, bez gāzētajiem dzērieniem. Silts ūdens tiek pasniegts vienmēr kā pirmais. Pirms ēšanas ir jāizdara glāzes siltu ūdeni. Un labu apetīti! Esam garšīgi pēduši pusdienas. Šo teikumu bija jāsaka Evitai, jo viņai bija garšīgi. Man arī bija garšīgi, bet man bija garšīgi. Man garšo papaja, man garšo augļi, ļoti garšo. Dažas mērcītes arī bija labas, bet tā, ka es teiktu, ka es no šī ēdiena wow, tā laikam nevarētu teikt. Bet es domāju, pēc nedēļas es jau pierastu. Bet esam paši pēduši, esam pabarojuši mērkaķēnus. Un tagad dodamies uz savu nākamo trītmentu. Trītments saucās tas, kas mums ir paredzēts. Atkal iesim droši vien pie daktera. Dakters mums nozīmēs kādas procedūras. Un tad mēs dosimies gan jau uz kādu gāņiem, atkal kādu masāžiņu raimu. Šodien īstenībā bija skrubis. Viņi noskrubēja tā kā turkiem hamamā. Īstenībā man nedaudz sāp galva. Tūlīt izstāstīšu, ka es jūtu, ka man kakls aizspiests. Kas tad mums būs, to tūlīt redzēsim. Tāds izskatos pēc šodienas procedūrām. Bija sejas skrubis un vēl kaut kas sejai tur bija. No vienas puses es labi atpūtos un labi pagulēju. Tiešām kā izmasēju galvu. Parasti ir bijis tā, ka esmu tā aizmē un man masē galva man ļoti nepatīk, bet šeit ir tā, ka ielēju ļoti daudz galvā eļļu iekšā, un tad tā eļļa padara tos matus tādus mitrus un slidenākus, un tad tiešām tad ir baigi labi. Īstenībā šodien jau man patika. Vakar, ja bija tā pa vidum, tad šodien īstenībā jau patika. Bet kopumā, protams, foršs relaksiņš, foršs atpūtās, izmasēja pēdas, kājas, izmasēja muguru. Viņi pat nobež šeit vakar, piemēram, masēja pat vēderu un krūtis.
Šodien arī viss tāpatām ir noskrubēts ar kaut kādiem dubļiem, vai es nezinu ar ko, bet es esmu diezgan tumšs un diezgan melns. Tagad jāiet mazgāties, lai nenobiedētu Evitu, kad viņa atnāks, bet es domāju, viņa atnāks tieši tāda pati, tikpat netīra. Bet, nu jā, drīz atbrauks Džagats, bet tagad izskatās, ka nav neviena mākoņa, ārā ir saulīt, varbūt tam vēl 5-10 minūtes var paspēt aiziet līdz baseinam nopeldēties. Un tad mums ir paredzēta kāda neliela ekskursija, un rītā no rīta jau vācamies ārā, braucam uz Negombo, citu pilsētu, kur satiksimies atkal vakariņās ar Eidiju, satiksimies ar Isuru, paēdīsim noslēdzošās vakariņas, un tad jau dosimies mājās. Šīs ir pēdējās dienas Šrilankā. Tā kā jāpieēdz kārtīgi papāji, jāizbauda saulītes siltums, un ko gaidam? Gaidam apakaļ Evitu, gaidam Džagatu, kad viņš atbrauks mums pakaļ, un dosimies ekskursijā. Atbraucām uz vienu templi, kā Džagats saka, viens no retajiem templiem, kurā var ieiet iekšā arī apmeklētāji, ne tikai tie, kas iet lūgties. Tad nu redzēsim. Bet kā jau iepriekšējā templī, arī šajā ir jāiet ar plikām kājām, nedrīkst iet ar apaviem. Kalutara Bodja templis ir viena no ievērojamākajām svētvietām Šrilankā. Pie paša ceļa Kalutara pilsētā slējas iespaidīgs baltais stulpa, kas piesaista ceļotāju uzmanību jau iztālēm. Šeit aug arī svētais Bo koks, atvests no leģendārā koka Indijā, zem kura Buda guva apgaismību. Kalutara Bodja ir vieta, kur ļaudis nāk lūgties, atstāt ziedojumus un smelties mieru. Šis templis ne tikai atklāja budisma garīgo pasauli, bet arī sniedz ceļotājiem iespēju uz mirkli apstāties un sajust Šrilankas īpašo noskaņu. Sērijas turpinājumā Evita rītu sāk ar jogu, bet jau pēcpusdienā apmeklēsim vēl vienu skolu, kur uzdāvināsim ūdens pudeles un tiksim pie vēstulēm, ko aizvest Latvijas skolniekiem. Vēlāk izbrauciens ar laivu pa īstiem džungļiem un vakarā šefpavārs rādīs, kā gatavo zivis Šrilankas gaumē. Jauns un spēcīgs spēlētājs Latvijas ceļojuma tirgū. Ceļo.lv. Mēs esam Igaunijas ceļojuma aģentūras meitas uzņēmums ar vairāk nekā 10 gadu pieredzi. Mūsu priekšrocība – ērta un inovatīva sistēma, kur vienu vietu atradīsiet visus Latvijā pieejamos ceļojuma piedāvājumus. Pieredzējuši ceļojuma konsultanti palīdzēs atrast piemērotāko viesnīcu un ceļojumu tieši tev. Ceļo.lv. Visi ceļojuma piedāvājumi vienu vietu. Ilgadēja pieredze, inovatīva pieeja. Iepriekš sērijā turpinām iepazīt ajurvēdas procedūras. Evitai ir skaista ziedu vanna, bet man sejas maska. Vakarā izejam ielās un apmeklējam Kalutara Bodja templi. Esam atbraukuši uz vēl vienu skolu, kur esot sarakstīts vēstules mūsu bērniem, ko aizvest apakaļ uz Latviju. Tad esam nopirkuši šiem bērniem arī kāds nedaudz saldumus un esam nopirkuši ūdens pudeles. Kā Džagats teica, ka šiem bērniem ir nepieciešams ūdens pudeles, ko ņemt līdz skolu, lai varētu mazēties. Tad mēs vakar iebraucām veikalā, nopirkām 40 ūdens pudeles, nopirkām kādus saldumus. Iesim pie bērneļiem pēc vēstulēm un ļoti ceram, ka šīs vēstules varēsim aizvest uz Latviju un latviešu bērni atkal uzrakstīs pretī. Hey! Hello! Hi! Oh, thank you! Hi! Hi! Hello! Hello. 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 Hello.
Netālu no Džagata mājām ir skola, kur mācās jaunieši, un viņi bija ļoti priecīgi par ideju uzrakstīt vēstules latviešu skolniekiem. Bet pirms došanās uz skolu Džagats bija sazinājies ar skolas vadību un uzzināja, ka bērni būtu ļoti priecīgi par ūdens pudelēm. Tādēļ devāmies uz veikalu un nopirkām šīs ūdens pudeles, kā arī dažādus saldumus, ar ko pacienāt gan bērnus, gan skolotājus. Skola mūs atkal uzņēma ļoti laipni ar dziesmām, dejām. Izstāstījām viņiem par Latviju, par mūsu ideju, ka gribētu, lai bērni no Latvijas un Šrilankas varētu sadraudzēties savā starpā. Tikām pie vēstulēm, ko noteikti atvedīsim uz Latviju un nodosim Dobeles ģimnāzijas skolniekiem. Šādi skolnieki šeit, Šrilankā mācās, šādi ir klase. Šī ir skolotājas vieta. Patām ir izskatās pēc krēsliem un galdiem var redzēt, ka šeit mācās mazie bērniņi, jo pavisam tie krēsliņi ir mazi. Patām ir tābele, patām viņiem rekur mācās alfabētu, ir skatis, bet nav ne stiklu, nav lomuši, tur ir restis, lai netiek droši vien iekšā mērkat. Šeit arī ir, jā, un īstenībā var aiztaisīt viņas ciet, bet mums, tie, kas mēs dzīvojam Eiropā un tie, kas mēs dzīvojam tiešām ziemeļos, šis ir kaut kas ļoti, ļoti tāds eksotisks, ka skolā var būt bez logiem. Ja tā ņem droši vien šīs skolas skaitās labā līmenī, tādēļ, ka īstenībā viss ir sakopts, viss ir skaisti, ir apzīmēts. Bērniem ir tur mācīties, tas jau ir pats galvenais. Bet ko teikt, laiks doties mums ir tālāk. Pie dažām vēstulēm esam tikuši, pie skolas kontaktiem esam tikuši un dodamies tālāk. This is E, V, and this is T. And R pasaka uzreiz tā. Is A, tā. Let's go. With the this one is I, U, E, O, K, G, Ç, J, Jagat, J, T, ta nih ya, ta, D, N, T, D, N, P, B, M, ya, R, L, Raims un Laim. L. Bērniem esam pudelītes uzdāvinājuši, pie vēstulēm esam tikuši. Tagad esam atbraukuši uz vienu ļoti skaistu vietu. Izbrauksim ar laivu. Džagats malācis, Džagats mums ir sarunājis izbraucienu ar laiviņu. Bet jā, tūlītā mums būs kāds interesants izbrauciens pa lagūnu. Izskatās jau šeit ļoti skaisti. Esam iekāpuši laivā un aiziet veselu stundu gāzīsim pa lagūnu. Šī ir tāda kā upe vai lagūna, kur ir dažādi ūdens moči. Ir iespējams izbraukt ar dažādām laivām, ar banāniem, ar slēpēm, ar dēli, ar visu ko. Pirms doties uz noslēdzošo viesnīcu, Džagats mums ir sarūpējis izbraucienu ar laivu pa upi, un šeit mēs izbaudīsim īstu džungļu noskaņu. Redzēsim dažādus dzīvniekus, gan krokodilus, kas peld pa upi, gan arī mērkaķus, kas no koka noraugās uz turistiem, un drošākie no visiem nonāk arī pēc kāda garduma. Bet kādā piestātnē mums atnes mazu krokodilu, ko varam ne tikai noglāstīt, bet pat paturēt rokās. Don't touch it, only body, okay? Okay. Not head. How old is this crocodile? 4 months old. Zobi jau ir? Ir. What he eats? Prawns. Oh.
Nu, tā mums te ietajos džungļos. Braucām, kaut kas uzkrita uz pleca. Tāds vēl nebija bijis. Bija redzēt, ka krokodili peld, vēl kaut kur viņi ir, bet ka viņi lec no koka augšā tev virsū. Tad viņš uzlec un saka, mani sauc Elīna. Tā kā sveiciens visām Elīnām Latvijā. Jums ir viena māsiņā Šrilankā. Sorry, nu, krokodils jums māsa ir. Nu, ko lai saka? Krokodils. Noslēdzošajā viesnīcā mūs uzaicina uz restorānu, kur šefpavārs grib nodemonstrēt, kā viņi gatavo zivi Šrilankas gaumē. Yeah, the first the grilled fish with the rapid Sri Lanka, Sri Lankan marination with the spices, with the rapid banana leaf, with the grill it. They put down in the grilled fish. In the second step, I prepare this Nigamu Sri Lankan crab curry. You want to spicy or less spicy? What do you like? Less spicy. First is clean like this one, clean. All take out the inside, the feathers, everything. Open this head, clean this crab first. I put some oil, onion, ginger, this is the coconut milk. Okay. Coconut. Add some more garlic. Little more tomato. Okay. Salt. Now it's already mixed together inside, okay? Yes. Šovakar ir mūsu pēdējais vakars Šrilankā, un mums tikko bija vakariņu meistarklase, kurā tika pagatavots krabītis. Bija ļoti garšīgi, ļoti sulīgs kokusrīgs sambuls bija, un mērcīte bija tāda mazliet spaisīga, bet visiem ļoti garšai. Un tagad mums atnesa banānu lapās ietītu un izceptu zivtiņu. Pasniedz kopā ar īsiem, sojas mērcīte kopā ar citronu sulu un garšvielām. Nu ko, mūsu ceļojums ir noslēdzies. Protams, viņš ir uz tādas foršas nots.
Mums tik ļoti viss patika, un pats galvenais, mēs iepazinām jaunus foršus cilvēkus. Un viens no foršākajiem cilvēkiem, viens no foršākajiem šoferīšiem ir šis mūsu šofers. Tā kā mēs atstāsim aprakstā telefonu numuru, ja jūs kādreiz brauc Šrilanku, jums ir vajadzīgs šofers, tad viņš ir the best of the best. Thank you. Thank you for all. And see you next time. Thank you very much. Thank you. Bye. Yeah, carefully. Okay, bye. Bye. Thank you. Call back, yeah. Bet jau nākamajā sērijā kopā ar draugiem dodamies uz Polijas atrakciju parku Energylandija, kur izbraukāsimies ar visiem karuseļiem, izbaudīsim ūdens priekus akvaparkā, redzēsim iespaidīgu drifta šovu un atpūtīsimies uz pilnu klapi. Vai jūs jau esat izdomājuši, kur vedīsiet savus jauniešu skolnieku brīvdienās? Viena no labākajām vietām, kur esam bijuši un bērniem ļoti patika, tas ir Tallinas Vimsi Spa. Ienāc mūsu Facebook grupā Ceļot bez robežām, piedalies konkursā un iespējams tieši to ar visu ģimeni, ja varēsit doties pelnītā atpūtā uz Tallinu uz Vimsi Spa. Vai esat dzirdējuši par Vimsi Spa hotelu Tallinā, kur visu gadu valda vasara? Jā, tieši tā, jo šeit atrodas lielākais spa centrs visā Igaunijā ar akvaparku Atlantis H2O, kur visa ģimene var baudīt ūdenspriekus, kā arī izkarsēties 11 saunās, relaksēties dažādos baseinos un džakūzī. 18+ spa centrs piedāvā iespēju baudīt romantisku atmosfēru un papildus 6 pirtis. Viesnīcā viss ir padomāts, lai ģimenes ar bērniem šeit justos lieliski. Tagad jūs zināt, kur vasara ir cauru gadu.